Jelgavā katru gadu lāpu gājienā iet ap 1000 cilvēku. Daļa uzrunāto šodien atzīst, ka viņiem šis gads ir pirmais. Pirmais gājiens bērnam. Viņam paliks atmiņā, kā jums šķiet? Grūti pateikt, ka ir 2,5 gadi iespējams. Nu, kaut kur tad zemapziņā dziļi vismaz noteikti. Jā, iespēja, ļoti paļi. Pirmkārt, mēs tā kā bērniem gribam parādīt, ka ir jābūt patriotiskiem, ir jāmīl savu valsts, un to var iemācīt tikai rādot savu piemēru. Jā, mēs cenšamies rādīt mūsu bērniem priekšzīmi par mīlestību pret savu valsti. Es gribu redzēt, kā visi nes lāpus, un es arī gribu redzēt, kā policija brauc, un es gribu pati staigāt ar visiem. Tev vecāki ir jau stāstījuši, kāpēc tas ir svarīgi? Nē. Kā tad tā? Varbūt to, nezinu, pa mazu varbūt to, vai, bet nāks laiks pastāstīsim, jā. Pirmo reizi īstenībā. Kora ģimenīte Mītava no Jelgavas koras. Mēs dziedam kopā, atpūšamies un ejam gājienā. Skatās, nu ar ģimenes arī līdz. Jā, protams, kā tad bez saviem mīļajiem. Jā, ar visām ģimenēm. Kura dziesma šodien skan vislabāk? Ui, tā vēl būs tikai droši vien. Varat mums mazu fragmentiņu. Šekur līgo priežu meži, esmu dārgām saitēm sirds. Te ir manā tavu zeme, esmu dzīvis jelgaunies. Šeit ir manā tavu zeme, esmu dzīvis jelgaunies. Tā ikdienā jau nesenāk atzīmē to, ka tā mūsu zeme tiešām ir ļoti, ļoti mīļa mums visiem. Tad man liekas tie svētki. Mēs arī visi dejojam tautas dejas, viņi nāk mums līdzi un to redz. Un tā kā tādam pa mazumiņam, tas viss salasās kopā. Lāpu gājiens Jelgavā ir noslēdzies, bet varoņu piemiņa pie Lāču plēša pieminekļa šeit notiks vēl vairākas stundas. Dāvids Frenfelds, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.